Ja jums ir bērni, jūs noteikti piekritīsiet, ka viņi ir ārkārtīgi zinkārīgi un lieliski visu atceras. Turklāt viņi ļoti ātri mācās no savas apkārtējās vides. Finanses ir būtisks temats, par ko jārunā pat vēl pirms bērns sāk iet skolā. Kā paskaidrot bērnam, ko darīt ar naudu, no kurienes tā rodas un kādam nolūkam tā paredzēta? Pirmkārt, runājot ar bērnu par naudu, izmantojiet daudz piemēru, vislabāk vizuālus piemērus, attēlus, fotogrāfijas, zīmējumus un tā tālāk. Tā būs vieglāk skaidrot situāciju un bērnam būs interesantāk. Sāciet ar jautājumu, kāda ir atšķirība starp vajadzībām un vēlmēm. Bērnam ir jāsaprot, ka ziemas zābaki ir vajadzība, bet saldumi ir tikai vēlme. Reizēm no dažām vēlmēm mums ir jāatsakās. Bērns labāk izpratīs naudas vērtību, ja paskaidrosiet, kā jūs to pelnāt un kam tērējat saņemto algu. Varbūt varat izdomāt veidus, kā bērns pats var pelnīt sev naudiņu. Apsveriet mājas darbus, kuru veikšanai algojiet citus un piedāvājiet tos izdarīt bērnam. Ja jūsu bērns jau ir sasniedzis 6 gadu vecumu un vēlaties viņu vairāk iesaistīt finanšu pasaulē, jūs varat bērnam pasūtīt bankas karti. Bērni mācās tik ātri, un digitālā nauda ir viņu nākotne. Kādēļ gan nesākt jau laikus? Paskaidrojiet bērnam, ka viedtālruņa ekrānā redzamā naudas summa ir īsta un ir ļoti svarīgi to tērēt pārdomāti. Uzsveriet, ka neviens cits nedrīkst zināt bērna personīgās bankas kartes PIN kodu un ka ir svarīgi veikalā pārbaudīt kartes lasītājā redzamo summu. Rādiet bērnam piemēru, kā ikdienā rīkoties ar naudu. Atcerieties, ka reizēm gadās kļūdīties, un par to nav jāpārdzīvo. Svarīgākais ir pats process un tas, ko no tā mācāmies. Kopīgi analizējot pieļautās kļūdas, augsiet gan jūs, gan bērns. Pamazām ļaujiet bērnam izlemt, kurš naudas pārvaldības modelis ir vēlams un kurš ne. Atcerieties, ka tieši jūs rādāt savam bērnam priekšzīmi.